Savarbībā ar William Hill. Par William Hill augstākie likmju koeficienti Latvijā uz pasaules kausa spēlēm. Esiet sveicināti visi futbola draugi. Šodien mēs kopā skatīsimies un aizpildīsim pasaules čempionāta breketu, jo kvalifikācijas spēles notika diezgan bija pārsteidzoši, ļoti daudz spēles, pie tām mēs šodien, kā teikt, neiesim, bet skatīsimies, kas notiks tālāk, jo tik daudz pārsteigumu sen nav bijuši. Un kopā ar mani, kā vienmēr, Arvīds Rass. Sveiks, Arvīd, nu kas tev pārsteidz? Nē, nu, no vienas puses pārsteidz daudz, kas no otras puses nepārsteidz tas, jo mēs, tā kā mēs pirmoreiz runājam, mēs runājam to, ka šajā čempionātā pārsteigumi būs. Ir tīpaši sākumā. Ja? Vai viņi pēc tam būs beigu daļā, tas jau ir savādāk. Ar visiem pārsteigumiem man ir no vienas puses žēl, ka mums nesanāca neviens tas pāris. Neviens pat nesanāca. Nesanāca neviens pāris, kur būtu divas negaidītās komandas. Nu, piemēram, tur Japāna ar Maroku kopā, ja? Vai Koreja. Nu, tiešām, nu, vienā ir Eiropa, bez diviem Āfrikas. Ja varēja būt teorētiski visa Eiropa. Teorētiski. Nu, sāksim ar to, ka es arī runāju ar cilvēkiem daudz pēc grupu turnīru teica, lūk, sākās Eiropas futbola noriets. Ja? Tas brakets var izvērsties tā, ka tev būs Brazīlija, Argentīna un sešas Eiropas komandas, jā. Jā, un tad mēs tur runāsim par Eiropas futbola norieti. Jā. Tas ir nu, ļoti reāli, ja mēs skatāmies. Kāds arī, Eiropā noriets? Nē, es vienkārši saku par to, ka tas uz tā fona, ja, kad Vācija netiek, Beļģija netiek un tam līdzīgi. Tās divas lielākās valsts. Jā. Nu, es runāju par braketu, bet pieskarsimies tiem Urugvai, diviem stāstiem. Tiem, nu, Urugvai, nu kas ir Urugvai? Veca komanda. Nu, jā, kur... bet nu, viņi spēlēja labu futbolu. Nu, bet viņi neparādīja neko šajā čempionātā. Jā? Viņi ir veca komanda un ar to arī tas vispēc Vācija. Vācija bija komanda, kurai pēc grupu turnīra, pēc analīzes, tā sauktie expected goals, viņai bija visvairāk no visiem un ar milzīgu atrāvienu. Skaidrs, ka nedaudz vairāk kā pusi viņi dabūja pret Kostariku un tamlīdzīgi. Bet visās savās grupas spēlēs viņi expected goals bija augstāks nekā pretiniekam. Kā rezultātā viņiem ne pret Japānu, ne pret Spāniju neizdevās sasniegt to rezultātu. Nu, teoretiski, kas ilgtermiņā vienkārši būtu objekti. Tas objektīvais. Viņus pievīla realizācijas šajā čempionātā. Nu, tāpēc... es neteikšu. Nē, bet saprot... Arī pats futbols, viņi, nē, kaut kas viņiem pietrūk. Viņi, es vairāk skatos no to iespēju, jo pasties Beļģija. Nu, labi, Beļģija vispār. Vienkārši, Lukaku iesit vienu no tām četrām milzu iespējām, jā, un viss, un viņi ir tālāk, jā, bet... Ar nevi kļūt, ka to Lukaku nelaid pirmos mačus, un tad viņš būtu ceturt, trešajā iesits. Viņš bija nebija, pilnīgi nesvaigs. Viņš nebija gatavs, nu, zin, kā, nu, svaigs vai nesvaigs. Bet, zin, kā, nu, tādi, bet četri momenti. Bet tie visi momenti arī bija tādi, ka, zin, kā, viņam ir pēdējā brīdī jāsagrupējās, jo lielākā daļa to momentu vienmēr ir kādi. Viņi ir tādi, ka tu redzi vārdsargs lec, tu gaidi, ka tur būs pieskāriens, un tu gaidi vairāk grupējies uz kaut kādu jau bumbas virziena maiņu, un tāpēc beigās bumba nemaina virziena, tev jāmēģina ar vēderu iesist iekšā, jā, vai kaut kas tam līdzīgs. Nu, tās lietas, kad šīs divas komandas, ja mēs tā skatāmies, nu, tur pietrūka bišķi veiksmes, šur un tur. Futbols vispār ir veiksmes. Nē, futbols ir veiksmes, jo pasties to pašu Japāni. Ja? Viņi spēlē, viņiem ir tas viņu stils, ko viņi spēlē. Visām komandām, lielā daļai komandai ir grūti spēlēt šo stilu. Mačs, ko es visvairāk gribētu redzēt šajā čempionātā, ir ASV pret Japānu. Tīri no skatāmības viedokļa. Otrais pasaules karš, ja? Nē, Tomēram, nevis tā, bet no tāda situācija. Tīri no tā, kā viņas abas divas šīs komandas spēlē. Ja? Bet nu, tas jau tāds hipotētisks. Viņam ir diezgan savdabīgs futbols. Klausies, Arvīd, zin ko, mēs daudz te neieslīgsim, kas bija, bet es tev gribēju vienu citu jautājumu prasīt, tādu strateģisku, kas izšķīras ar citu daudz komandu iekļūšanu. Tas saucamās trešās liekās spēles priekš līderiem. Tas, manuprāt, nākošais čempionātā nebūs. Būs 16 komandas pa trijām, un tas nozīmē, ka tās trīs komandas grupā tur vairāk nevarēs būt trešā liekā spēle. Tur divas, vai pirmais, vai otrais es. Nē, man, nu, pasties, no. Izšķikarēja praktiski. Portugāli izšķikarēja, Spānija izšķikarēja, Vācija. Portugāli izšķikarēja, ja, tāpat žēl, Brazīlija zaudēja Kamerunai. Ja tur būtu ničoks, tur varbūt putri nevarēja saprast, kas tur notiek. Pēc nu, zini kā, tas teikt trešā liekā spēle. Tieši tāpēc jau ir tas, ka tās komandas
nospēlēt tās pirmās divas spēles, un viņš sa nodrošina to vietu. Tas tas līmeņi, bet tas līmeņi, bet tad ir ļoti labi, ka tu spēlē trešo spēli vai tādu. Nē, nu pēc būtības tas, ka tu divas tur vēl sazin kaut kur neizšķirt nograbinu un pēc jā, tam ieliec līderim un aiziet priekšā. Bet redz, bet tāpat Argentīna arī pirmajā spēlē bija domājis, ka viņi... Nu, labi, ka viņi zaudēja pirmajā. Nē, nu, tad viņi saņēmās nu, otro trešo, bet ja viņi būtu vēl sazin, kas būtu pēdējā. Nē, nu redzi, te tā štēla, nu, zi, kāpēc ir labi arī redzēt vienmēr šīs trešās spēles, ko tu var pastīties. Pirms tā Francija viņa uzlaida pilnīgi otro sastāvu ja, pēdējā mačā. Un tu varēji redzēt, lai cik labi ir Francijas izlase, viņu otrais sastāvs pret citas izlases pirmo sastāvu, patiesībā nav nekas īpašs, kas tikai parāda, ka arī visām šim... No, Brazīlija pret Kamerūnu tas pats? Nē, visām top komandu. Brazīlija pret Kamerūnu, ja mēs skatāmies pēc expected goals, tur bija vienos vārtos. Vienkārši Brazīlija neiesit to, ko... Nē, nu labi, bet rezultāti bija... Nē, rezultāts ir rezultāts. Pēc 10 gadiem atvērs to... Nē, pēc 10 gadiem. Sāksim to, pēc 10 gadiem mēs vispār par futbolu runāsim pilnīgi citādākā veidā. Mēs uz to futbolu skatīsimies pilnīgi savādāk, jā. Un, bet es vairāk tīri par to, ka, vai tās 16 grupas pa trīs komandām, nu man, es esmu par vienmēr par jauninājumiem. Man šitas te ir ejam pie braket. Ejam pie braket. 48 komandas ir tāpēc, zini kāpēc? Nu. Tāpēc, ka FIFA redzēja, ka nākamajā čempionātā Vācija savādāk netiks iekšā. Aha, labs joks. Okay, nu ko, sāksim rakstīt katram mums ir par. Nu sākam ar šodien. Pa zīmulīti sāksim, ja. Sāksim, ne, pirmais mačs šodien. Tā, nu šodien mačs, tātad sāksim, pirmais mačs ir Amerika Nīderlanda. Nu, ļoti īsi un ejam tālāk. Kam tos pirmo roku runāt? Amerikā ir jāzvar šī spēles pirmajās 65 minūtēs. Tas arī viss. Tas ir, es, tā ir, tā ir, nē, tā ir es viņa. Es principā lieku uz USA, es lieku. Ko tu liec? Es patiesībā uzliec uz manīm, es esmu būšu otrais. Tu būsi apakšā man, jā? Jā, jā, es tev būšu apakšā. Tas arī, zin kā. Es uzreiz pasaku, tāpēc, ka šim čempionātam kaut kam jānotiek. Zikā, es teicu Amerika melnais zirdziņš, pastoties pirmās trīs spēles, mana problēma ar Amerikas izlases ir tas, ka viņi nomirst pēc 60-70 minūtēm. Viņi spēlē super ātru tempu. Ja iesitīs divas gols, tad būs. Ja viņi iesitīs, tur tā problēma. Mēs nezinām joprojām, kādā stāvoklī ir Pulisiks. Es likšu Nīderlandu, tāpēc, ka es gan redzu, ka šī spēle var beigties arī pamatlaikā 0-0, ja? Jo es neticu Gakpo kā ilgtermiņa sistiekšā visu, kas viņiem tiek iedots. Ja? Kamēr Lukaku... Arī šeit Arvīds pēc tam varēs nu, pakomentēt tās likums, kas ir, es pastījos, Argentīna ir absolūts nu, tur pretinie... favorīts. Ja? Un, ko vispār Austrāļu var šodien? Es nedomāju, kaut kādu vienu golu var iesist sākumā, no, un pēc tam turēt aizsardzību. Redzēsim, kas būs. Jā, viņi jau tur pasties. Viņa aizsardzība labi. Viņa kas ir... šodien, kas mums ir? Ah, jā, Argentīna. Argentīna, jā. Nu, es lieku, Argentīna tur nav jautājumu. Nē, nu man arī nav. Man nav arī divu domu, kad mēs šeit redzēsim. Vispār kaut kādu variantu ir Austrāļiem? Ja tu man jautātu, pēc pirmās spēles es teiktu, ka varbūt ir, bet, bet jāsaka... Argentīna ir bišķi ieskrējusies. Viņi dabūja, viņi spēlē viņi dabūja, ļoti... Viņi dabūja pa purnu. Viņi, protams, bija labāk komandējā mačā, bet teiksim tā... Viņi pēc... nenovērtēja viņus pēc būtības. Nu, tur kaut arī... Tur, zini kā, vienkārši iekrit uz lietām, nu, divas lietas, uz kurām varēja iekrist, uz abām iekrit, un pēc tam sākās Mandriks, un tad pēc tam jau viņi ir tā iespēlējušies, ka nu, viņi izstās ļoti pārliecinoši, manuprāt. Nu, ko iesim manā pusē? Francija, nu, tā ir rītdienas mači. Anglija, Senegāla, ja? Nu, rītdienas mači, kas mums ir tur Francija, Polija, Anglija, Senegāla. Jā, nu, es domāju, Francija, te vispār poļi izties, nu, vienkārši tik slika komanda, es nebiju redzējis čempionātā. Nu, teksim, kā tā, viņiem noveicās vispār? Tāpēc ir, man arī no tā vietokļa, kā es varu novērtēt Argentīnu, kas es redzēju, kas ir tā grupa, ja? Meksikāņi nekādi. Savu darā bija rolsīti dabūja, visi laimīgi. Jā. Un poļi, no, poļi arī. Poļi arī, nu tāda, tā kā, es nezinu, tiešām, nu, kas smējies, zin kā, izties tāda, ka visi pēc otrā pasaules kara ir no Polijas iznākuši un tagad kaut kā mēģina kapāt. Jā, un tas arī viss tik bezspēcīgi. Nu, vispār intriga ir Anglija, Senegāla ir intriga, tavuprāt. Manuprāt, nē, tāpēc, ka... Nē, nu kaut kādu, ne, salīdzinot ar šo... Ar šo astodaļu finālu. Es kas ir
kāds ir likums? Man, nu, Anglija ir diezgan normāls favorīts, nu, tur 1.50 rastīt. 1.50, nav tik bēdīgi. Nu, tas ir uz uzvaru visā spēlē. Manuprāt, tur tās intrigas ir relatīvi maz. Anglija aizvadīja vienu tādu neizteiksmīgu spēli, kas bija pret ASV. Divas citas spēles viņi izstījās diezgan pārliecinoši. Jā, viņi... Lā, bet ko var Senegāli tomēr jau pārsteidza spēle ar daudz, ko manē nav, ja būtu tāds manē? Man vairāk pārsteidza, cik bezzobaini izstījās Ekvadoru spēlē pret Senegālu. Tas man vairāk pārsteidza, cik Ekvadoru izstījās labi pirmajos divos mačos, gan pret Kataru, gan pret Nīderlandi. Tā nav nekas uz ko uzšķaudīt. Nīderlandi arī tomēr jau. Tas, tā top komanda. Nē, bet tas nav pretinieks, kam ušķaudīt, jā, bet man pārsteidza vienkārši tāda Ekvadoras tas sniegums tieši pēdējā mačā. Nu, kad... Jā, būs baigi interesanti šitas, to mēs pakomentēsim. Ejam tālāk. Tātad, nu, Japāna, Horvātija. Es domāju, šeit ir vislielākā intriga no visiem. Kas ir, ko saka bukmēkeri? Nu, Horvātija ir favorīti. Bet nelieli, jā? Nu, sākumā, kad vispār parādījās līnijas, koeficients bija 1.90, jā, uz Horvātiju. Tagad jau tur ir virs 2.1. Nu, kas nozīmē, ka tiks Japāņiem, jā? Nu, tik daudz tiks Japāņiem tirgus vienkārši nokoriģē nedaudz koeficients vairāk uz to, jā. Nu, es personīgi arī domāju, ar Horvāti, lai cik viņiem izstījās labi tā aizsardzības līnija, nu, ar visiem Guardioliem un tamlīdzīgi, tur, kas, ko visi viņi darīja, jā, viņi izstījās veci. Tieši tā arī tas izstiesa. Tā kā Beļģi. Divi vecās komandas, kurā Beļģi bija labāk un vinnēja Horvātija. Nu, nešķirts, jā. Bet vienkārši viņi izstiesa veci. Un tas, ko es domāju, ko mēs arī atkal varētu redzēt no tās pašas sapnātas, kā Japāna vinnēja Vāciju un Spāniju uz ātrumu. Tīri uz ātrumu. Tu domā, Japāņi noskries Horvātis? Jā, un viņi var skriet 90 minūtes. Viņi labi, kapās. Kā tavu versiju? Es iešu uz Japan, jā. Uz... Es ielikšu Horvātu, lai mums vismaz kaut kas atšķirās, jo tāpēc, ka tur būs pendels. Manuprāt, tur ir pendels. Nu, zikā, nu, manuprāt, tas liek. Jo Horvātu, pasties, kā viņi pagaidšā pasaules. Vienām pendelēm viņi tik līdz finālam, pēc būtības. Kur, visur. Nē, nu, es... Viņi ir savu aizsardu. Šis savu... ir mačs, kur jebkas var notikt. Var nu, šis notikt... ir pats interesantākais, es teikšu, astotdaļu fināls. Jo es skatos, kāda te vispār kopā ir astotdaļu fināla. Nu, Nīderlanda, Amerika un Japāna, Horvātija, manuprāt. Nu, tie arī ir divi tuvākie pēc koeficentiem. Nu, tur Portugāla, Šveica ir tuvi. Nu, vēl mēs šito interesanti pakomentēsim. Nu, ko Brazīlija arī, es domāju, ko Koreja var... Var likt Brazīļai. Zini, ko es, kāpēc es vispār sašūts biju? Tas, ka tur Uruguay nebija. Nu, tur būtu, tas Dienvidu Amerikas laktiņš būtu briesmīgs. Te var būt Āzijas ceturtdaļa fināls vēl beigās. Nu, sapcīti, es domāju, tas, kas tagad te notiek, ja tur tiktu, piemēram, Japāna, Koreja, nu, tas būtu vispār. Pasaules kāds. A Brazīļi var zaudēt? Vai viņi to spēlē vai zaudējuši vienu, ko vajag zaudēt parasti čempionātā? Jā, viņiem bija vienādi. Tāpat kā Argentīna, vienu zaudējuši. Nē, nu tā spēlē Kamerona viņiem neko nenozīmē. Tip, bet viņi var pazaudēt to veiksmes. To, viņiem ir, jā, nu, Brazīļiem ir tas, kad... Neimās nebūs. It kā neimās nebūs. Mēs it kā runājām par to, ka tik pilns sastāvs kā nevienai citai komandai, ja, ka tāds uzbrukuma potenciāls, bet tā realizācija klibo. Tā realizācija klibo, nu pasties, ir divi goli pirmajā mačā, jā, viens gols otrajā. Bet cik viņiem uzsist, viens sitiens bija divos mačos uzsists pa vārtiem viņiem, Brazīļiem, tā kā viņiem pat aizsardzība. Nē, no aizsardzība ir ļoti laba un viss ir kārtībā. Sen nav bijis tāda aizsardzība. Nē, viņi ir ļoti dziļa komanda, tāpēc man vienkārši, tas neietekmēs šajā stadijā. Tas viņš šeit neietekmēs. Tāpēc liek Brazīļu. Es arī. Nu, nelikt Brazīļu savus vienmērējos favorītus, tas būtu šausmīgi. Nu, ko, ejam. Nu, lielākais pārsteigums Maroka un lielākais pēdiņās pārsteigums pēdējās spēlē Spānija. Ja, negatīvā nozīmē. Ko tu gaidi no šejienas? Ir vienīgā komanda, kur var izsisties, tā ir Maroka, ja, pēc būtības. Kā tev liekas? Es... Man, nu, kāda ir, ko likums saka, uz tiem spāņiem baigi tic, tas 7-0 iedeva papīru visiem bukmēkeriem, jā, pēc būtības? Nē, nu, tas zin kā daudziem, tas vienkārši šķita uzreiz, ka tā ir, nu, tāda komanda, ka tagad būs, nu, nu bet tur aizies. Bet futbols ir futbols, tev gols ir jāiesist. Nē, nu, viņi var iesist, viss ir kārtībā, viņi var iesist. Bet ja viņi iesit divus, tad viņi iesit vēl trīs, bet ja viņi nevar iesist, tad viņi nevar iesist, pieņemsim. Tā nē, nu, Maroka sēdēs, nu, Maroka visdrīzāk sēdēs jā. Un gaidīs tās iespējas, spaņiem būs kaut kā jāizlaužās.
Un tā, nu, starpība tajā, kad šis varbūt tas gads, kad vismaz tev ir kaut kāds... Es liekšu Spāniju neko. Ne, es ne, neizdomāšu arī, nu, manuprāt... Baigi grūti tomēr iedomāties, ka Spāņas izsitīs tik ātri ārā. Tas būtu... Nē, nu, man nav grūti to iedomāties vienkārši, bet es vienkārši nu, uzskatu, ka Spānija ir nu, krietni labāka komanda. Un šeit ir nākošajā Portugāla Šveica, to, ko vakar Šveica parādīja, godīgi sakot, gan raksturu, gan viņa tāda nav vienkārši komanda. Viņa nav vienkārši komanda, bet tur arī pateicīgs tas vakardienas pretinieks ir Serbija, kas viņa... spēlē ļoti atvērtu, nu, futbolu, to, ļoti atvērtu futbolu. Un vakar bija ļoti labi likam likt to golu, nu behind, nu kad viens, tur gan viens varēja vinnēt, gan otrs, ja, tur. Nu, tas zikā ir 1-0, 1-2, 3-2 un tādā garā. Nē, nē, nu tāpēc es saku, nu man no vienas puses Šveici mēs tā, zin kā, redzējām visādos rakursos, ja vakardienas spēle nav tas izteiktais, nu serbi spēlēja atklāti, nu viņi spēlēja vienkārši, viņiem vajadzēja zaudēt nebija. Nē, nu viņiem vajadzēja uzvarēt, ja, nu, tāpēc viņi to... spēlēja, iespējams, viņi tāpēc... ja viņiem būtu priekšā, viņi ja būtu. Tev... Nē, nu viņi bija priekšā, ja, bet nu nē, es domāju, ja viņiem būtu tā punktu ziņā. Jā, nu tā ir tā situācija, kad tev bija taktikas dažādas taktikas izvēlētas nu, attiecīgi ir... no rezultātiem. Jā, bet mēs zinām, ko nozīmē, nu, kad nu Portugāla zina, kā nu, spēlē. Nu, Portugāla dažās vārdās. Portugāla nu, tā pēdējā spēle akal tā kā bišķi, nu. Nu, bet tas ir, zin kā, nu, te mēs runājam, nu, te ir tā, vai mēs varam vērtēt Franciju pēc pēdējās spēles, vai mēs varam vērtēt Brazīliju pēc vai pēdējās vai Portugālu. Vai Spāniju. Nu, Spānija ir tas, zin kā, vienā brīdī tu sēdi, ja, kad Kostarika ir vadībā 2-1 un tu zaudē Japānai 2-1, ja, tas ir brīdis, kad Japāna un Kostarika ir. Nu, tas bija labākais mirklis, man liekas, čempionātā. Nu, tas tad. Piekrīti, ja? Es pats zinu, skatījos, es tikai ieskatos turnīra tabulā kaut kur izliek, man vispār šoks. Tic man, es darbā sakoju bišķi līdzi. Sakoju, ja? Jā, nevajadzēja Kostarikas uzvaru nekādā gadījumā laivā. Tāpēc, ka katrs mazais klients bija izdomājis, ka viņam ir jāuzliek. Bet es uz Japānu... Nē, ir daudz. 8-5 vai 9 bija koeficients. Nē, daudz to... Nu, daudziem tā loģika bija tieši uz to, ka viņi likus uz prečīm komandām, lai gan tā loģika bija tad gluži nepareizi, ja? Es gribu redzēt šito Pirinēju finālu. Es gribu redzēt. Nē, es likšu arī uz Portugāliju, jo, nu, manuprāt... Nu, es teikšu tā kopumā, kas man nepatīk. Nepatīk šie vispār tie astodaļu fināli, tas ir diezgan tukši pēc būtības. Ja ņemot vērā, kas būs astodaļu... Pareiz, kaut kad tu teici vai kas, ka viss sāksies ceturtdaļu finālā. Apsties, ja? Tagad apsties uz mūsu izvēli. Nu vienkārši konflikts vispār. Nu, piemēram, sāksim... Nu, manā variantā Amerika – Argentīna, tavā gadījumā Nīderlanda – Argentīna. Argentīna. Nu, Argentīna. Arī es ar Argentīnu lieku, bet es domāju, Amerika būs tā kā, kas man, sapcīt, Jūrģis Kalns teica, ka Amerikai ir uzdevums vinnēt, cik tur kaut kādā laikā pasaules čempionu. Viņi iet uz to, viņam baig attīstība notiek. Un tā. Nē, nu, viņiem viņš jau... diezgan detalizēti izstāstīt. Nu, skaties, nu, viņiem MLS attīstās agrāk. Nē, bet vispār sistēma kā tāda, viņi Nē, iet... Bet, nu, bet agrāk MLS bija kas, nu, vecie Eiropieši aiziet uzspēlēt. Tagad MLS ir, viņi sāk attīstīt savu komandu. Nu, aiziest tur Ronaldo spēlēt pie Beckham. Mēs jau pateicu, ka neies... Jo par Ronaldo paliks Saudarābijā, cel Saudarābiju futbolu. Nu, tomēr, zin kā, pienā, nē, nu tas tā smieklīgi. Tas ir, kamēr nav oficiāla līguma neviena. Holandieši, ko var iedot? Izbaudi lielo futbolu kopā ar William Hill, augstākie likmju koeficienti Latvijā uz pasaules kausa spēlēm. Es nezinu, viņi var uzvarēt tiešām realizējot savas iespējas Argentīnu. Nu, viņiem ir jāizvirzās vadībā, lai Argentīna sāktu panikot. Argentīna, manuprāt, vismaz nav tā komanda, kas var spēlēt no aizmuguras šajā čempionātā. Jo lai cik arī gribētos, lai cik tev gribētos domāt, cik Messi ir mežonis, kurš joprojām tāds arī... Bet tur arī cits spēlētāji ir labi. Ne, cits spēlētāji ir labi, bet problēmas pasties. Kā izskatās Di Marija, kad komanda ir vadībā, un kā izskatās Di Marija, kad komanda spēlē no zaudējuma. Bet tas, tad, man liekas, visiem nav tā. Nu, tas nav komandu. Visiem. Nu, Di Marija, tu redzi, cik viņš ir pārliecināts, nu, cik viņš ir drošs, kad viņi ir vadībā. Ja? Un kad sākās, ka tev ūdens mutē smeļās, un tad ir tas, kad... Jo
ir daudz spēlētāji, kas dzīvē nav piedzīvojuši to, ko nozīmē tādā līmenī spēlēt. Spēlēs no iedzinēja lomas, ja, ka tu esi visu savu mūžu spēlējis top komandās, tas visu savu mūžu pēc tam vinnējis. 90% 80% vinnēja. Jā, un tagad pēkšņi tu vienkārši nezini, a kā no, šitā. Tiem arī tur ir ko nomainīt. Pasties, kā treners maina sastāv. Vispirms Martīnes, to līderi no Inter noliek malā, atnāk Alvarez, tur vispār viss maina. Viņš tā, ir viņam, nu, tas, ka viņam ir kaut kādas opcijas, ka nav vienkārši viens piecen, viena uzbrukuma līnija, ka viņš tur maina un malac. Un redz, viņš pēc savu darā bija izdarība. Baigi. Secinājums, pamainīja un pasties, tas futbols arī bišķi izmainījās. Nu, ejam tālāk. Nu, te var, man liekas, nav varianti nekādi. Nu, ko mēs redzam? Ko mēs redzam? Mēs redzam. Bet davai aprunāsim, Japānai ir kaut kādi varianti pret Brazīliju. Japānai ir varianti pret kur komandu. Ar viņu taktiku, ja viņi spēlē, ja viņi spēlēs tieši tā brās, kā viņi spēlē pret Spāniju un pret Vāciju, noķert pretuzbrukumos tīri uz ātrumu, ar to viņu ātrumu ir grūti. Jebkurai komandai ir grūti, lai cik tev ir labi aizsargāt, viņi nesās. Man liekas, ka viņiem tie laika apstākļi arī tādi normāli, ka viņi pasties, kā viņi... Nu, nav, nu, zin kā, tas, jā, tas nav gluži tas pats klimats, bet viņi Viņiem skrien, labāk kā Eiropiešiem, nezinu, Eiropiešiem. Viņi nesās, viņi skrien un nesās, var redzēt, viņi fiziski sagatavoti, jautājums, vai viņiem pietiek nu, visam čempionātam, jā, vai viņiem pietiek tikai pusotrai nedēļai tas dukas. Bet ar viņu spēles stilu, viņi bīstam jebkuram pretiniekam. Nu, es arī, man arī nav variantu citu, ja Horvāti, es domāju, neko nevarēs likt pretī, kā tikai kaut kādu neizšķirt un pēc pendelēm vinnē. Bet tik līdz Brazīļa iestīs, kad vien, divs, tad sabruks namiņš. Nu, ko, ja mēs redzam šobrīd Anglija, Francija, vecais stāsts, ja? Te gan vēsturisks visu laiku, bet nu, viņi čempionātos nekad tā nav tikušies, Francija ar Angliju. Ir, piemēram, bijuši Francija ar Vāciju vienmēr. Nu, Vācija nav. Nu, manuprāt, es liktu uz Angliju, es arī liku visās savās breketos, ko es uzliku Angliju, vienu iemeslu pēc, tāpēc, ka tā komanda iet uz augšu. Nu, gribot, negribot, viņi iet uz augšu, un viņai ir kaut kur kaut kas jāizcīna. Nu, nevar viņu visu laiku Argentīnai zaudēt, tur, kad atceries bija, kad tur bļāva, viņi zaudēja tur 70. Gados, 74. Nu, tur, kad viņiem bija tā labā izlasa. Tagad, redz, arī it kā tā izlasa ir, un manuprāt, viņi ir spējīgi vinēt. Un Francija, nu, netic, ka komanda otro reizi izšaus. Es neticu, viss. Tā ir man pārlē. Un es drīzāk, ka viņi var zaudēt Anglijai, nekā zaudēt šim pārim. Tas ir man. Mans personīgais viedoklis ir patiesībā, ka es domāju, ka Francija vienkārši vazās Angliju pa to laukumu. No, viens francūžiem... Nu, ar Angliju ir grūti spriest, tāpēc, ka mēs neesam viņus redzējuši... Nu kā, viņi tomēr Eiropas finālā tika. Nu, ne par to. Mēs neesam šo modelu redzējuši šajā čempionātā, kad Fodens spēlē pilnvērtīgu lomu. Viņš ir bijis šobrīd tur uz maiņu uznācis nedaudz. Ja? Tad, ja viņš būs spējīgs spēlēt tajā nu, ceturtajā finālā mačā jau pilnvērtīgas minūtes, ja? Tā var būt pilnīgi cita komanda. Ja? Ir daudzi angļi, kas uzskata, ka Fodens ir šobrīd labākais spēlētājs tajā komandā. Ja? Nu, kaut kādu iemeslu pēc. Ja? Jo, saprot, ir visi Rashfordi un tam līdzīgi, tas tā kā lipināt kopā. Jā, bet viņi ir viņi tā kā Japāņi. Te Rashford viss un viņš var izšaut, bet... Nē, viņi var izšaut, bet tur ir tās lietas, kur viņi tā kā mēģina lipināt lietas kopā pagaidām vismaz grupu turnīrā, kas ir okei. Okay. Ja tu tiec ārā, jo es saku, līdz šim sliktākā spēle, ko viņa aizdība bija par tā ASV, ja, kad viņi izstījās, nu tāpat kā, ja nu tur bija, protams, tika būvēta visa tā narratīva, kā mēs tagad futbolu sauksim, ja, vai futbolu vai soccer, un tomlīdzīgi, jo Angļi nevarēja atļauties savā būtībā to maču zaudēt, nekad viņi vēl Amerikāņas pasaules kausā nav uzvarējuši, trešais mačs, ja, un uzvar joprojām pret Amerikāņiem viņiem nav. Un tā, bet man, es vienkārši, nu, Francija, manuprāt, ir klases pārāk komanda. Par to neiet runa, iet runa. Es vienkārši, pēc tā, ko es esmu... Es izstāstīšu, ko teica Linekers. Linekers teica tā, kad spēle pret Senegāli jāatstāja Walkers malā, ja? Kas vienīgais spēlētājs Anglijā, kurš var nosakt Mbappé. Jo Mbappé tas ir atslēgas spēlētājs tajā spēlē. Būs atslēgas visās mančos. Nē, nu. Un viņš pat nē, nu viņš labāk zina, es nezinu tik labi to futbolu. Saprot, ja kurš spēlēs, kurš tā, ja bet kurš... ja viņš spēlē šot un notraumēsies vai kaut kas ar viņu notiks Senegālē, piemēram. Nu viņam viņš jāriska, jo tur ir Trippier, kas tur viņam ir tie aizsarg daudzi.
pilu pakaļ viņiem, bet viņš saka, ot, ja mēs gribam uz kaut ko vairāk cerēt, Walkers ir vieni. Es nezinu, es neesmu tik varbūt arī mūsu skatītāji. Es saprotu, es gaidu vienkārši pirmkārt to brīdi, ja, kad Maguire's iztās labi pret tādām otrā līmeņa komandām uzdot. No, Maguire's pa visu nejās, tas ir tāds. Nē, bet saprot, viņš iztās Anglijas izlasē, viņš regulāri iztās labi, viņš iztās labi pret otru tādu ešelonu komandām, tad, kad tev nāk pretī jākstas klases... Tad būs kļūdes, ja? Kas sāksies, viņš tev atvedīs tur divus vārdus vienkārši pats uz sevi. Nē, oponējot tam, ko saka Linekers, jebkurš analītiķis, kurš saka, ka ir kāds spēlētājs, kurš var nosakt Mbappé, viņš vienkārši mēģina būvēt kaut kādu stāstu. Nav tāda aizsargi. Es spēlēju, man arī bija tāda spēlētāja, pret kuriem bija ļoti nu, pretīgi spēlēt. Vienkārši pretīgi. Bet tu tāpat... Nevarēji. Nu, ir bija, nu, es tev varēju pasakt, nu, nevar 100% visu apspēlēt. Paliek kaut kādu spēlētāju, kur tev provocē, kur tev čakarē, kur tev neļautu, viņš tev zina, viņš tev sēko, un viņš tev izsit no sliedēm, un kad tev izsit no sliedēm, tu pazaudē to spēles ritmu. Nu, tas čals ir tāds, viņš ir tāds. Nu, pagaidām, ir, jā, neviet viens tas runa. Tas ir vienkārši... Es saku kā variantu, es jau nesaku, ka tas tā notiks, bet, nu, es ceru. Ejam, Spānija, Portugāla, Pirinejas fināls. Te ir šitāds fināls, te ir šitāds fināls, nu, te vispār... Nu, nezinu, man ir grūti pateikt. Spāņi, manuprāt, Spāņi nav nobrieduši vēl kā komanda. Nu, bet, nu, katrā gadījumā viņi ir favorīti vairāk. Manā plānā. Viņi ir favorīti pret Portugāli. Viņi būs favorīti. Un es teikšu tā, tas jautājums, ka viņiem bija tur jābūt ar Brazīļiem, tas viņš šanses padarīja, nu, praktiski, nu, būtu baigas vakar. Viņi nebūtu Brazīļas vinnējuši. Caur Brazīliju iziet. Un Argentīnu viņi nevar šeit. Negribot, ja tas, kā teikt, Enrique tur varēja tarkšķēt vai netarkšķēt, viņš saka, es jau neko nezināju. Manuprāt, plāns B viņiem bija tāds. Un viņi, nē, tas bija skaidrs, domāju. Un viņi gribēja šeit, tāpēc, ka nu šeit, nu apsties, nu piedod, Maroka nav, nu labi, tur Horvātija, Maroka, ne Horvātija, tā Japāna, Maroka, es teikšu, ka nemaz. Nē, no Horvāti viņiem būtu. Ah, Horvāti, ja, nu. Tas ir labāks pretinieks, nu Maroka ir labāks pretinieks nekā tāpēc, Horvāti. Tāpēc, nu viņi tur var prāt apspēlēt. Nu un Portugāļi viņi zina, viņi spēlējuši simtām reizi, viņi zina, kas tā pa komandu un ko. Un Portugālē, es domāju, ir kaut kāda bība pret to Spāniju. Nu kaut kā, tu saprati, nu zin kā, kaut kas tur Būs interesi. Šit katrā gadījumā, nu, es lieku Spāniju. Es nezinu, es esmu Spāņu fans arī no Eiropas. Kas gan Itāļu. Tīri tāds intrigas dēļ, tas nemainīs. Uz Portugālu. Jā, es domāju. Es domāju, ka būtu interesanti. Mums, lai vismaz mums ir, kā teikt, nu nekas tu tad, tas dzēr, tu drīkst arī padzēst, tur dzēršgumiņi arī ir. Nē, bet nu ko pārējām pie, nu, bet es tev pateikšu tā, ir četras komandas, nu, piemēram, nu ir ast, nu, ir, nu tur ir divas, te ir četras, sešas kopā. Visi top komandas, visi izņemot Portugāli ir izcīnījuši, visi ir izcīnījuši pasaules čempionu. Vispār astoņas komandas ir izcīnījuši tik pasaules kausu. Vienīgā, kas nav, ir Portugāli, ja? Nu šinī te sarakstā. Nu, kāpēc vienmēr ir tā? Un vai ir, kurš varētu būt četrniekā no šitā un no šitā gala, kā melnais zirdziņš? Nu, kas var no četrnieka? Jā, nē, no 16 komandām, kurš var tik četrniekā? Vēl. Nīderlanda var. Tīri uz to, ka viņiem uzbrukums... Nē, Nīderlanda var tikt. Par to neiet. Iet runa par kaut, nu, tām Āfrika. Parasti kaut kāda Āfrikas vai, ja, vai Āzija. Tas viens. Šis... Šeit Maroka varbūt. Nu, tur ir, ja Ziečs spēlēs, tu zini, kā man tik žēl, kad nav... Senegāla iespējas. Es... Maroka, nu, Šveica. Nu, teiksim tā, Portugāles būšana četrniekā būs savā ziņā pārsteigums. Bet viņiem vajag labā bija nu, viņiem, tā, nu, viņiem, vajag labā sadalījums. Nē, nu, viņiem ir labi sanācis tas ceļš šobrīd, lai tur tik... Viņiem labi izlozi bija. Nē, viņiem bija labi izlozi, bet nu, tas pats pa sevi, ka viņi tur ir. Ja? Nu, Japāna ir tas izteiktais, kas var pārsteigt visus. Ja? Nīderlandē pēc šī... Nu, Nīderlanda jau ir kā favorīts. Labi, viņai nebūtu Argentīna, viņi kaut kur būtu izlīdus ārā arī uz četrniekā. Nē, nu, bet tas viņu spēles stils vienkārši. Laba aizsardzība, kas play-offos labs ir svarīgi. Labs treners, ļoti labs treners. Labs viens treners. No labākajiem treneriem vispār. Šobrīd viens no karstākajiem kartupeļiem, jā, Gakpo, jā, kurš ir pagaidām, viņš gan ir realizējis visu, ko varēja realizēt, bet nu, jātājums, cik ilgi tas turēsies. Un tā. Un atcerēsimies, ka vēsturiski Holanda vienmēr tiek finālā. Nē, nu vēsturiski. Trīs reizes pēc kārtas. Es tam pagaidām zaudē.
Viņi ir variants tikt 4. Reizi finālā. Nē, nu es saku, nu viņi var, nu Nē, tas... nu bet viņiem jāvin gan Argentīna, gan Brazīlija. Nu Brazīlija pakalp. Nu... Nē, nu tas tomēr ir pa smagu vispār. Vien tas... jau tu var vinnēt, bet divus tu nevinnēt. Nē, nu izliksies ārā un otrajā mačā nepietiks. Nu man tā kā Nīderlande arī, ja viņi būtu šinī galā, tad viss kas var būt. Nu nav jau zikā, ja viņi būtu tajā galā, viņi pieņemsim, nu Viņa... Ar Angliju, kāpēc nevar spēlēt? Nu, nu, tas Anglija, Francija, nu, tev jau uzreiz tur jau jāizlagās. Bet viņi jau zina, viņi jau tur bet, nācijas bet, līgā spēlē. Nē, es saprotu, ka viņi jau zina, bet tur jau tā lieta, ka tas nav tik vienkārši, cik tālu bija Anglija no tā, lai viņi nācija līgā uz B grupu izlidotu gandrīz vai ārā. Ja? Nu, viņiem nebija šis nācija līgas cikls baigi veiksmīgs. Netrūka draudz, lai viņi tur paliktu. Skaidrs. Nu ko, ir Dienvidu Amerikas fināls, kas notika Copa Amerika. Mēs zinām, kurš uzvarēja, un tā ir Argentīna. Tur augšā raksta. No. Nē, man neiesi. Nu, mēs uzliksim otrādāk. Tas man baigi, es ceru, Tu jau visu laiku esi līdz Brazīlijai. Nē, es esmu līdz Brazīlijai, es arī visdrīzāk izvēlēšos, es noteikti arī izvēlēšos finālā Brazīlijā. Vienkārši es ceru, ka Neymars būs gatavs spēlēt, nu, līdz... Bez Neymara tomēr tā ir cita komanda. Tas būs grūti, tas būs grūti. Nu, līdz Brazīlijai, es domāju, tad būtu arī, tu jau esi mēs, man liekas, arī tad likām... Tā mikrofons neļauj piecelties. Viņš kabatā ir. Tā, un tagad ejam pa otru galu. Otru galu, tātad, nu šeit ir arī, es jau pirms sezonas prognozēju, ka tā būs Argentīna Anglija, un Argentīna būs čempions, es tā likšu. Nu, Anglija kāpēc? Tāpēc, kad nu, viņi vinnēs Spāniju, manuprāt, viņai ir tas laiks, un tas fināls Argentīna Anglija visi gaida vienam es vēl pēc atcerotos viņš tās rokas un viņš tās intrigas kas ir jā tu liec tev te ir jā Brazīlija Francija man Argentīna Anglija valdi šitā jau man liekas ir cilvēki ir rakstījuši man liekas ka tas ir klasika ja pasaulē Es nekad nu Brazīlija Francija, nu divas stiprākās komandas šobrīd praktiski, ja? Nu tā, nu pēc visiem bookmakeriem, pēc visiem. Nē, nu, zikā, es neesmu pusties, kas ir galvenais. Nu, bet ir jābūt, tāpēc ka gan sastāv ziņā, gan pieredzes ziņā, gan talanta ziņā tur. Es tev varu pateikt, kas ir mans, nu, es varu nosaukt, kas ir mans sapņu fināls šajā pasaules kausā. Nu. Sapņu fināls. Nu. Sapņu fināls. Argentīna pret Franciju? Portugāla? A, kāpēc? Ā, tas ir malats, jā. Saprot. Tas ir sapņu cilvēki sajūgs prātā. Tas ir sapņu fināls. Nē, tas ir sapņu fināls. Tad cilvēki tas sajūgs prātā. FIFA būs pārlaimīga. Jā, visu, abiem izrakstīs wild card, nu tādā ziņā, nu, kad viss pēdējais čempionāts. Jo viņi jau nav izlašu līmenī īsti satikušies, lai varētu... Beidzot noskaidrot, kas, un abiem šis pietrūkst. Nē, nu viņiem pietrūkst pasaules kaus. Katram, protams, ir pa vienam... Bet iedomājies, viens no viņiem dabūs. Viens būs viļi čaišī, kā Krievi saka. Nē, Otrs nekas... Nē, nu, zini kā, ilgi jau, nu, tieši tā, nu, abiem tagad vismaz ir pa vienam kontinentālajam kausam. Nu, es likšu tāpat Argentīnu. Nu, tev jālē, kas ir? Nu, Arvīds, saņemies, Brazīlija vai Francija? Jūs piedēļ, nu, vispār nav, ka tas viņš precīzi nosācis pirms play-offiem, divus uzvarētājs pirms tam, vai ne? Vai Francija var otrreiz iekļūt? Var? Nekad nav viena, nu, tikai Brazīļa vienreiz ir darīšu. Izdarīšu divreiz pēc kārtas vinnējuši vairāk, tur neviens nav. Var. Nu, kāpēc? Ar ko viņi labāk? Nu, kāpēc? Es saku, nu, ar ko labāk? Nu, tu tā gribi, ja? Nu, lai es saprotu. Bet absolūtie favorīti Brazīļa Neymāri. Ja. Nu, ja Neymārs ir, tad tā ir pilnīgi cita komanda, bet tāpat laikā, nu, Neymārs vienmēr, zin kā, mani satrauks, mēs esam redzējuši, kāds viņš bija, kad viņš mēģināja spēlēt ar kaut kādām traumām, jā, un tas nekad nebeidzās viņam labi. Un arī izlasē tas nekad nebeidzās labi, jā, kad mēģina spiest. Jā, atceras pusfinālā Vācija, kad bija nu, 1-7. Nu, tas ir tās viss. Nu, bet tomēr viņi jau tur Kolumbija toreiz viņu savainoja. Nu, tu liks, ko... Bra.
B pieliks. Ai, kāds gudrnieks, paskati. Arvi, nu tu esi gan gudrnieks, jā, vecī. Viņš tas jāmāk kaut kas, jāsaprot. Tas ir šitā te... Paskati. Intrigants. Nu, ko tu liks? Francijā. Ok, Francijā, man, tev Francija, man Argentīna. Nu, ar to esam palikuši, bet, nu, viss, viss te viss, bet kurš tad būs MVP? Lai nu šobrīd, zin kā, ir šobrīd... Man es kā Messi dabūs vienalga ne... variantē. Vienalga, kurā vietā viņš būs. Nā, ja viņš būs finālā, viņš dabūs. Nē, nu, saprot, ir jautājums par to. Nu, nu kā... kas Anglijai var, ja manā gadījumā Argentīna, Anglija, kurš var pretendēt uz MVP? Nu, Anglijā jau tur nav. Nu, pa to iet runa, viņam nē, iedos tikai tāpēc, ka viņš tur ir. Es teikšu tā, nu, ja Francija būs pusfinālā, Mbappé ir reāls kandidāts arī uz to, ka pat esot pusfinālā. Tī ir tikai tāpēc, ka viņš arī, jā, jā, sapakstīt ļoti daudz viskaut ko. Un tas, kā viņš spēlē, ja tu pasties, viņš jau Viņam spēlē, ir tomēr, viņš jā. Dziļi spēlē arī bieži vien. Jā, kad, ātrum viņš, īpašības visi viņš. Viņš ir... Saprot, agrāk, kā, nu, visu runāju, kas ir tas Thierry Henry plus, ja, tas, ka viņam ir ātrums un spēks, ja. Mbappé vienkārši tāds pats tikai uz steroīdiem vienkārši apmēram, nu, tāda uzlabota versija, ja, kad francūži dabūjuši. Nu, tā kā tas jaunais francūzs uz porziņu versijas, ja, apmēram, kaut kas tāds. Tas vispār ir kosmonauts, bet... Nē, labi, bet, nu, Mbappé šobrīd ir labākais futbolists pasaulē, tavuprāt. Potenciāli, jā. Potenciāli, jā. Bet viņš to, ko rāda, sapzīt, viņam izlasē ir labas spēles, viņš labi ir. Un es gribēju vēl pateikt... Mēs jau vēl nezinām. Vai Benzema būs? Vai Benzema? Bet zin, kas ir... Tu esi lasījis to, kad, es nezinu, tur no iekšs atnākuši tādu informāciju, ka visu laimīgi, ka Benzema pazod, jo tur ir baigās ķorks iekšējās bija. Nu labi, nu viņš pats ir Čeņiks savā ziņā ar visu Alžīru mafiju. Nu, pa to iet runa, ka tie jaunie, nu tādā, kā var pateikt, tāda fani, ja, tad atnāk kāds Benzema un viņš te grib būt galvenais. Un līdz ar to tur sākās kaut kādas tur... Nu, saprot, tur un Žiru protams... labāks ir tur tādā ziņā piespēlētājs kā Mbappé nekā Benzema, manuprāt. Nu, kā tāpēc, komanda. Ka, nu, kā komandai var būt, bet, zin kā, Benzema ir no tiem, ja, kas ir, kuram tu izteikti, viņš būs tas, viņš var būt tas āmurs, kurš to naglu iesitīs. Francijā neiesitīs, tāpēc, ka viņam ir tas backgrounds nāk, visi tie skandāli, visi, viņam kaut kas ar Franciju tur nav. Nā, nu, kā, nu, ar visu viņu to Valbuenas skandālu, nu, tas, protams, nu, tas jau ir, tas tur vilksies viņam līdzi. Nu, tagad ar tur vēl kaut kādu citu, tur kaut kādu. Nu, labi, par... tagad, protams, vienmēr sāk nākt, kur tur mums izstāsta, par kaut kādā Beļģijas nesaskaņām iekšanā un vēl kaut ko, jā, nu, tur atklājās. Nu, tas ir, tas, zin kā. Nu, jā, tad tagad ka, ir soctīkli viens uzrakstu. Nē, viens ir soctīkli, otrs ir tas, ka komandām nav bijis tas laiks, lai savāktos. Lai sadzert kopā. Nu, kaut kā tā, jā, nu, brutāli sakot, jo tad, kad tu savācies uz nāciju līgas spēlēm, tas ir tā, nospēlēji klubā, aizlidoji uz izlases, nospēlēji izlasē, aizlidoji atpakaļ prom. Tagad tev ir jāiztur šīs ceļas kaut kādas tur vairākas nedēļas, ja? Tev nav bijis apmēram tāda sarīvēšanās kopā līdz šim, jo vienkārši nav bijis laika, ja? Tad tu nonāc un katrs ar saviem tarakāniem tur vienkārši tās trīs nedēļas sēž, apmēram. Tā goalscorers pēdējais tēma. Mbappé, ja? Okay. Jā. Nu, ko skatītāji, liels paldies, ka klausieties, skatieties. Arī jūs meklējat bracket, droši vien visur viņu var pildīt, visur var viņu, kā teikt, redzēt un pildīt. Iespējams, ka tāds toči nebūs, un man liekas, ka pasaules čempionāts ir interesants ar to, ka viņš ir pilnīgi tā kā neviens jau horvāts sev arī, nu, teiksim, ne, to, nu, nelik pagājušā pasaules čempionātā, kā, ne, nu labi, tas ir tu. Tu mums esi Arvīd, tu mums esi unikāls, bet principā, nu, visi jau gaidīja tās lielās valsts, ja, tās, tā kā mēs šeit, tās lielās supervalsts, ja. Tā kā, vot tādi laiki, un gaidīsim tās interesantākās spēles, un sekosim, izbaudīsim futbolu, un tie, kas, kā teikt, nav parakstījušies, liekat laikus un parakstīties uz mūsu kanālu, jo mēs raidām gandrīz katru dienu. Uz redzēšanos. Paldies, Arvīd. Savarbībā ar William Hill.